Re, viss ēters ir te! Šodien 20. septembris un šā mēneša beigās jau Saeimas vēlēšanas. Lai analizētu partiju piedāvājumu un iedzīvotājiem būtu vieglāk izdarīt savu izvēli, pētījuma kompānija SKDS pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veica iedzīvotāju aptauju par problēmām, kas būtu vispirms risināmas dažādās nozarēs. Viena no tām – satiksme. Kas tad šķiet vissvarīgākais? Ar lielu atrāvienu gandrīz 74% iedzīvotāju uzskata, ka tā ir slikta ceļu kvalitāte, proti tas, pa kādiem ceļiem mēs braucam. Otrajā vietā gandrīz 45% ir nepietiekama satiksmes drošība. Aptuveni 30% uztrauc nepietiekami attīstīts dzelzceļš, kā arī novecojoši vilcieni. Savukārt par nepietiekami attīstītu starppilsētu autobusu satiksmi satraucās 29% iedzīvotāji aptaujāto. Savukārt apvedceļu trūkumu kā problēma arī uzskata 20,8% no aptaujātajiem. Labākus un gludākus ceļus sola gandrīz vai katra partija, bet ko politiskie spēki sola satiksmes drošības uzlabošanai? To skaidro Dāvids Freidenfelds. Eiropas Savienībā uz 1 miljonu iedzīvotāju ceļu satiksmes negadījumos ik gadu dzīvību zaudē 44 cilvēki. Latvijā šā gada laikā miruši jau 77. Avāriju iemesli ir dažādi, tomēr statistikā iezīmējās konkrētas vietas, kur negadījumi notiek visbiežāk. Šis ir viens no tā sauktajiem melnajiem punktiem. Šeit uz šosejas A5 no Plakanciema cilvēki veic pagriezienu pa kreisi, lai uzgrieztos uz šosejas. Šeit ir tā ir uzlikta zīme 70 šajā krustojuma posmā, bet tāpatām šeit notikuši daudz 10 ceļu satiksmes negadījumu. Tostarp par ļoti smagām sekām. Diemžēl šādu punktu Latvijā ir ļoti, ļoti daudz. Te jau visas partijas atbildēja, ka sasniedzamais mērķis būtu samazināt bojāgājušo skaitu. Tā norādīja partijas Nacionālā apvienība, Saskaņa, Attīstībai par un Latvijas Krievu savienība. Partija Jaunā vienotība un Zaļo zemnieku savienība norādīja, ka 4 gadu laikā vēlas panākt nuli bojāgājušo. Apvienotais saraksts un progresīvie vēlas samazināt bojāgājušo skaitu uz pusi. Konservatīvie izvirzījuši mērķi līdz 2027. Gadam samazināt bojāgājušo skaitu par 35%. Līdzīgs ir arī partijas Latvija pirmajā vietā mērķis. Viņi vēlas līdz 2030. Gadam panākt, ka uz Latvijas ceļiem dzīvību nezaudē vairāk par 27 cilvēkiem uz 1 miljonu iedzīvotāju. Tikai partija katram un katrai atbildēja nesaistīt ar bojāgājušo skaitu. Viņi kā konkrēti sasniedzama mērķi izvirzījuši ceļu projektēšanas normas aktualizēšanu. Mērķi nuli bojāgājušo uz ceļiem eksperti vērtē piesardzīgi. Pasaulē tiek lietots tas apzīmējums nulles vīzija, jo ieplānot bojāgājušos ir necilvēcīgi. Tā ir ideoloģija, ir diezgan utopisku savā ziņā mērķi. Tādēļ skaidrs, ka 4 gadu laikā arī to īsti nevar izdarīt pat tās valsts, kuras ir sākušas to iet jau 30 gadus atpakaļ. Es teiktu, ka tas nav reāli, ja kādam tas izdosies. Visu cieņu, es paspiedīšu roku un mēs būsim diezgan laimīgi tauti. Partiju piedāvātie veidi, kā virzīties uz mērķi, ir dažādi. Infrastruktūras attīstīšana, ceļu pārbūve, sarkanās gaismas kameras, vidējā ātruma radars un citus ar infrastruktūras saistītus risinājumus piedāvā partija Nacionālā apvienība, Zaļo un zemnieku savienība, progresīvie, apvienotais saraksts, konservatīvie un partija katram un katrai. Lielākoties ir vismaz 3 risinājumi ātri un lēti, ilgi un dārgi, un tad ir kāds vidusceļš, ko iespējams var realizēt saprātīgā termiņā, panākot lielāku efektivitāti. Partija Jaunā vienotība un attīstībai pār piedāvā samazināt atļautu braukšanas ātrumu pilsētā. Eksperti gan norāda, ka arī šis nebūtu pārliecinoši efektīvs veids, jo vairākums smago negadījumu notiek ārpus pilsētas. Šis atkal ir pārāk vispārīgs postulāts, kas tiek pateikts kā pēc principa ļoti pareizs, bet jāvērtē ir atkal šīs idejas dziļums, jēga un izpildījums. Vienkārši samazināt ar vispārīgu normu ātrumu, manuprāt, tieši tā tas nav ne mūsdienīgi, ne moderni, ne iespējams arī sagaidīs to efektu. Latvija pirmajā vietā pievērstos nevis vadītājiem, bet atbildīgajām institūcijām ar auditu par viņu darbu situācijas uzlabošanā. Partija Latvijas Krievu Savienība vēlētos pāriet no pātagas uz burkānu, piedāvājot atlaides ceļu nodevai tiem vadītājiem, kuriem gadu laikā nav bijuši pārkāpumi. Bet strauja soda palielināšana, cietumsots dzērājšoferiem un auto konfiskācija ir partijas Saskaņa piedāvājums. Kā mēs zinām, kaut kas ļoti līdzīgs vai šim priekšlikumam jau bija spēkā vairākus gadus pirms tam arī šī pat auto konfiskācija.
un tas pats cietumsots. Vai tāpēc mums šobrīd ir nulli šoferi, dzērāju šoferu ceļiem? Nē, tā nav. Līdz ar to, ka tas, protams, ir Rīgs un ar to var strādāt, bet tas nav nekas unikāls. Un kā mēs redzam, saka, tas 100% rezultāts tāpatās nesniegs. Manuprāt, saknē ir jāmaina pieeja visai šai lietai. Tas, ko es jau iepriekš minēju, gan par skolām, gan par autoskolu pieeja, gan par vispārējo. Tomēr kaut kā jau vismaz cerēt, ja mēs nevaram pārmācīt esošos, tad vismaz iemācīt nākamos jau neražot tādus pašus, kā ir līdz šim bijis. Ja. Izglītošana kā pirmo rīcību situācijas uzlabošanai neminēja neviena partija. Eksperta vērtējumā tas būtu tieši tas, kas jādara. Tieši vadītāju atbildības sajūtas veicināšanai būtu jābūt ilgtermiņa plānam. Jāsaka jau no mazotnes pieredināt cilvēks, ka satiksme ir atbildīga lieta, kad pret to ir jātiecās nopietni, pret ceļu satiksmes noteikumiem jātiecās nopietni, jo varbūt ļoti smagas sekas. Mēs nevaram gribēt, ka mūsu sabiedrība maina domāšanas veidu īsā ļoti laika periodā. Ceļu satiksmes drošības direkcijā min, ka nākamajai saimai noteikti būtu jāvirza veidi, kā uzlabot mazāk aizsargāto satiksmes dalībnieku drošību, īpaši elektroskrējumteņu izmantotājus. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis un Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.